Jā, sveiki vakar visiem. Esam gaisā, esam ēterā. Beidzot ilgaidītais spindājums. Jā, nekur nav pazudis. Jā. Pats viņš ir. Tā bišķīt varam uzgaidīt, ja nu pēkšņi kāds pašā sākumā ir pievienojies un grib pievienoties, tad tur kartas nosaukums ir, man tikai tas saits nav. Siem tieši. Un tie, kas spēlē, viņi zinās, kur atrast. Jau skarbais, jā, spintājs. Beidzot ir mums spintājs. Beidzot. Labs rīts, Māri. Labs rīts. Jāieliek vēl pašu šukai. Jāieliek, un tad jau brauksim, ne? Jā, droši vien. Man nav nejausmas kā tā mape. Bet te var apskatīties, tur tāds upīts, laikam. Upīts. Kaut kāds kalns varbūt. Kalns? Varbūt. Kas tas tāds? Tas ir ai kap. Vai kap? Vai kap. Vai brāļa kap? Brāļa kap, jā. Kad jauna webkamera būs? Es nezinu, kriks, kad būs galvena. Kurš skatās viens pats mājās? Man dēls skatās viens pats mājās. Man ne, es arī skatās. Tā, labi, nu tad braucam. Nu šie, kas tad cits atliek? Kā viņš man te ies, es nezinu. Tak. O, oho. Kamaz, Džamals, kas tev ir. Tu gan te esi sagrūvis mašīnas pilns. Ar Foxiem atklājām karti? Jā, jo. Jā. Braucam lāk. Jā, bārdi, nocīt jaunāk, izskatot. Taisni vai griežamies? Bļo, viens dubri pēļķi jau sākās. Jau iesaidos. Sveicieni no Dan FV. Jā, viņam arī redzēts spintājs. Oj, johai, diekolos, dubri pēļķi. Dan, kas mums te ir? Tur jau, tur, kur tu jānogriežās, tur ir kilorāmā, kur jābrauc taisni. Tā kā te, kā mēs te. Te mums ir, viens brauc, kopā brauksim vai atsarīt? Nu, varam jau arī nogriezties. Vai viņi griezies. Vēl viena karta, kur pa ceļu nedrīkst braukt. Nu, vietējicam. Ēģinās tik tārā. Ēģinās tik tārā. Mans pulsē. Ne, šeit ir normāli, ka atkal ceļš. Ai, atkal dubļi. Krustojam uz dubļu salikt, lai grūtāk būtu, lai apgāsties varbūt. A kur tu iebrauc? Nezinu, kaut kādā purvā.
bet zini, kas ir? Kā bija mapes, es aizmirsu. Divas garāžas, un tad mums arī droši vien jāsameklē, kur ir detaļas. Jo viņas abas ir ciet. Tur nepavadzēja braukt taisnē. Kāpēc? Domā? Paskaties, Mati. Es teicu, gar maliņu mēģināšu tikt. Wow! Ei, tu nost! Pēc svigli ielaisos. Sveiciens Peļķes vidiņā. Au! Nē, negāzies tikai. Pagadīt apgādā. Te toks nodarētu šādu ragu. Ej, vai es atradu zapavku? Ai, bļin, sasika mašīna. Lapka neuzsprāva. Tā, kas mums te vēl ir? Šitā jau neizsprāva. Nā, reka, tur kaut kur garāža. Taurēni. Kas te ir? Brauksim pa ceļu, mēģināsim visu mums to darīt. Tu baigā peļķi ir un esi ielēks taisni peļķis vidū. Bekas augusts ceļiem, bekas. Ui, bet viņš negriežās, neskapēc. Tā, garāžu es atveru. O! Nu viss, tur tālāk netiek, tev jābrauc apakaļ. Nu viss, jā. Bet mums ir jā, kur tās garāžas detaļas? Mums tas jāatrod. Turi. Būs baigais gabals, laikam jābrauc apakaļ. Redz kaut kāds mašīnas, vēl redzi tur, kur purbā es biju. Tur jāizbrauc, pilorāmas tur jā. Es esmu zvāk. Blin, tuti. Brauks pie manim, jā? Es aizbraukšu, jā. Kur ir Fox tur? Tad tu paņem citu mašīnu? Kur tu esi? Nē, es negribēju ņemt. Tā, kur tu esi? Nē, reka. Ok, a kā vēl es līdz tevim aizbraucu? Brauc apakaļ. Blin. Domā, vai tad cauri nekādīgi netiek? Es nezinu. Es nezinu. Nu, ja netiks, tad būs jautri. Ai, koks. Nāj, koks! Koks! Ah, tu jau galīgi izlīdi, galīgi, un tu varēji tālāk par ceļu braukt. Jā? Jā, tas iesprūt divās priedēs, nu? Braucis apkārt. Nē, viss kārtīgi. Tu tur ielīdi, galīgi. Tas ir smeši šķīdrs, te var izbraukt, arī pēc smago varēsi izbraukt. Vienkārši neveiksmīgi divos kokos iebrauc. Tagad no kur krūmta tu izlīdi? Nezinu no kaut kur. Kaipli. O, labdien! Ko tu dari? Es uz kā aiztierot man aprava riķi un apgādāt. Tu nevajadzēji no augšas sev ņemt, pats sev apgādīt. Nu, gribi negaužos, ne?
Studēnais Windows frendzējums skatās. O, nu vēl drosiņ, vēl drosiņ, vēl drosiņ. Tiks ārā. Tā, Jansvalds jau apgāzies, jā. Jansvalds jau paspēja. Brauc priek. Nu. Es jau braucu, tu šo neiet. Vēl slīks, teiks. Te gar mali iet ceļš, teiks. Jā. Laikam jābrauc kaut kādu šitādu ātrumu. Un smagās mašīnas varbūt te iest cauri normāli. Jā, jau smagās jau ir savādāk. Un šitie džipiņi te slīks. Jo, uzkapājam, ko šodien nestrīmot. Ko tu tur pa skandālu uzkapājam taisi? Ar ko tev Jarāns neliek mieru? Ko jūs tur viens otram pa šķipelēm rokat viens otram bedu nesaprati? Nemāk tuvāk paskaidrot, kas tur notiek? Nemāk tuvāk. Jarāns dabūs iegūt. Kas jums tur notikās? Es tā arī nesapratu. Viens ar Siguldu spieķīt, tur draud diezgan smieklīgi. Otrs var nesku. Roč viens dabūs par īto. Jaunais datumu nolikuši. Jā, izklaidi. Jarāns dabūs iekšās. Nu būs jāgaida datums, laikam, cik es saprotu. Ne, nekas cits neatliek. Jā, 7. janvārs. Urā, es tiku ārā. Tu tiki? Es jau rāpoju. Oi, tai, stop. Darbais te. Nu, reku funkciju. Tikai jāizbrauc, laikam cauri mežam būs. Ei, vari man palīdzēt, es vakar nopirku PC, bet man vajag pelīti. Ko lai darā? Nu, neko vācijā jānopērk tev pelīti? Jā, ko lai savādāk jau tu nekas nesanāk. Buļē. Ko aizskaties čatā? Tā, kur es atrodos? Es teikšu, tā līka man vajag. Uz pilarām mums nevajag, mums vajag braukt uz šajiem. Tā, kas te ir? Tagad mums jābrauc pa labu. Tur, jā, panorāmu mums nevajag. Panorāmu mums nevajadzīgi, jā. Kad nodzinies atpazīt, man nevajag. Es neesmu vēl redzējis, kāds viņš izstāst nodziniet. Vai, atkal. Tētī. Kurš? Tētī. No. Viens pēc mājās iet. Tātā šodien kūtā lūdzu. Es tam daru kondi kūtā. Tātā šodien arī parēc. Au, kuļāvi. Tur saistēt. Tur kūtā. Es par pareizi kaut kur braucu, es jau nekā nav, es te nesaprotu. Visos krustojumos kraču šeit ir dubļi. Es, jā, es te atru pār pa tiltu, jā. O, es tik kāru no dubļiem. Jā, es pareizi braucu. Tā, kur tu te iegriezies? Nu, es te... Kas te ir? Ah. Ceļš tāds jau līk. Es nezinu, kas tur vēl ir. Aizbrauc pa otru. Buļā viens, nu, bet tā mašīna slīd nevar nostūrēt. Napiņa dzīvības daudz. Nu, parasti es jau te būtu... Kristaps, jā. Būtu miris. Eju, bet te baigā šains, te viņi baigā upu. Netiek pāri? Au!
Akli Jānfelds apvēlās. Nē. Manis nav. Tu noslīki? Jā. Pilnībā. Tā, stop. Es esmu kaut kur aizbraucis jau garām punktam vispār. Afigiet. Tur vēl nav izpēc. Tur jau galīgi vai kā tu aizbrauc? Tur man liekas bija jāgriežās tur un pa turien iet kaut kāds. Es nezinu, te... Diviem punktiem es garam. Ir vēl Kristapam spēlēt. Nu Kristaps visu dienu man nosēdēja pie datora, visu dienu spēlē. Ev, tas smuks puķīts savu. Tā, stop, te jābūt kaut kur ierazvedā. Tu smuka puķīti atbrauc man izglābi. A, kur tu esi izglābis? Tad saprotiet vai ziniet, mēģina atrast kaut kādus punktus, kurus es netiek pārnemaz nekā. Nu, visiem punktiem garam. Bet es nevaru, te ir upē. Kā es varu tik pāri upē? Noslīgšu. Es mēģinu atrast kaut kādu... Bet cik var izskatīt, kur tu brauc? Nu, vat, te var tad aizbraukt, bet te nekur nav ceļš uz turiju, uz to puses. Tas, mēs skatīšos tur. Pa turiem vajadzēju, tur, kur es aizbraucu. Jā, tu esi apakaļ uz tās pār pa tiltu. Mm. Un tad tu ir pie mašīnām. Tā kamera kaut ko man sāk neklausīt. Un tad tu esi sākuma punktā. Jā, skaidrs. Braucam atpakaļ. A, tur netiek nekur, tur jābrauc pie tevīm ir. Tā... Stingrs tēvs? Kārtībā jābūt. Kā pie dzeršana, tā pie vēmšana. Jā, sed pepes sveiks jau. Kas tur vēl ir, ko es palēju garā? Es tev gaidu, ka tu man brauc. Nā, es nevaru tik ātri braucu. Tāpēc es sapratu, ka jābrauc kaut kur tur, bet kur es nezinu. Tur vēl viens tur šiet. Ēriks tik urbi kaut kur, tā ir. Es samaļā nesas pa to ceļu. Au, es apgāzos. Apgāz? Ē, labi, tad es ņemšu. Kāni kurbo ģamau, neteikņem kamadz. Pēc tam tā mašīna būs kaut kā šeit jādabū un atpakaļ. Jā, nu sorry. Kas tur notikās? Braucam tālāk. Uzkapājam, o, paldies, paldies. Pudeļēriks. Es nezinu, kur mēs vēl spēlēs kaut kā. Pudeļēriks, nezinu. Ja mēs šito kartu vispār iziesim, klausies ar šito te mašīnas laikam nekur neaizbraukšu. Es neredzu ceļu vienkārši aiz viņu. Putin, tu nesies man visu. Klausi. Tuj. Trakai? Tāpēc, ka nav jābrauc pa ceļu. A man šitas iet pa ceļu. Vai. Vēsels, vēsels. Divreiz. O, jokaidība, šitam nav tik daudz dzīvības, nevar tā nesāties. Uzkapājām, paldies. Kartongums. Kartongums. Tev man bija pudeļā Eriks. Dubuļa Ēriks? Pudeļa Ēriks, jā. Pudeļa Ēriks. Es braukšu to, es savu mašīnu izvilkšu. Ak, ties, ak, ties. Jā, es šitā te galīgi neko neredzu. Kā to domā? Ai, ai. Thank you.
Ratim ir brūņa rūpus. Vilks, Ēriks Vilks. Ai, jei, mašīnīte, tieši kā man domāts. Tikai šitās lielās kulbas neko nevar redzēt. Tad es atkal neslo savu randarēt izvilku. Ā, viss var jāpadod atpakaļ. Kāpēc? Ā, Jā, smagās pa šitiem dubļiem daudz labāk iet. Iet, man arī iet. Jē, izglābā. Brāsim atpakaļ Jankalda glābā. Jā, iesprūdā. Kur tu iebrauc? Es sev. Tu jau sev izglābi? Ko jūs tur lamājāt? Nē, es jau tur būšu klāt. Tie tur sāk savā. O, te ir pat asfaltāt ielu klausies. Kur vien braucam? Jā, laikam šeit, tad te būs izpētīts punkts. Vau, trakais. Jā, taisnība pareizi ir, starbaiti nav ko tad. Jau, man necis neiet. Nezinu, iet viss kārtībā. Nē, es skatos, man... Tātad te ir pilorāma. Te re, kur ir jābrauc pāri uz otru pusi. Nu redz, tātad mēs atradām, kāpēc mēs te nevarēja... Kāpēc pabrauc garām? Tāpēc, ka ne tie ceļi bija. Tātad atkal jābrauc atpakaļ. Galvenais, es tajā ūdenē ar tādu palēcienu ielēc. Es pirmoreiz ielēc ar palēcienu, otrreiz viņu reklāmas dzird, ka manējai jau bļaustās. Tā galvenais tagad... Tā kaizies, ka nav nekas prāt. Bet var arī... Pļāvins, kā tas internets... Ja būs, zin, kur pagrūti, daļ tiem pagriezi, daļ tiem slapjajiem krustojumiem būs smagajiem grūti izgriezties. Es tā domāju. Un tā kamera vienmēr pati izdomā, ko viņai labāk darīt. Nu, nē, es rīt atkal pat dienu jāņem, jā. Jāatslēdz atjauninājumu. Tā, nu redz, es esmu visu izbraucis, tagad pa šito ceļu jāturpina. Man jāmačīja līdz turienē. Vai es maksām arekam? A tev, man liekas, jābrauc tādi pāri tiltam, bet tam atkal kaut kādam tilakam pāri, un tad jānogriežās šitajā te vietā. Jānfeld, tu redz karti tagad? Nē, tur, kur esi, tur arī ceši. Nu, tur, kur tu esi, tur tēt jābrauc ir pāri upē un... Tur, kur es noslīk. Tur, kur es noslīk, es jau netrāpju uz ceļa. Es izvirtošu sev un tev varētu tur tālāk ieceļ. Viņa pļāņķa iegrīma. Nu jā, šitien mūsu mašīnas ies labāk caur, bet man liekas, ka krustojumu mūsu jau nelabi nebūs labi. Kā tik šitais ceļš nav, ne? Man ejai vakal lamājās. Tas ir normāli. Nē, tikai nenākts, tikai nenākts.
Ej tu nost, ej tu nost. Čo es atkal? Trač tur, kur es. Kad kopējs? Jā, es domāju, ko mēs varam kopējā streamā uztaisīt, tad jau var jau palaist kopējo stream, ko tu rītā. Kas to tam, kas to prasa? Nu, uzkapājam, kā tev patīk man apgaismojums labāk? Jau es atradu garažas detaļas. Yes. Atradu? Jā. Es jau sežu sekšām brauc. Es to Fox nevilču, tepēc tam. Jā, vienā telpā? Jāpadomā. Cikos man rītā savāks man ciemiņas. Un maš, ka tad var aizšķāpat līdz tīmis, jo saprotu, tu neiztālu no mums. Tā, kur man tad jābrauc? Es vēl tur neizpētīju vienu vietu, bet es jābrauc uz garažu, vai ne? Apgaismājums ir ok. Garaža ir ekla. Viena. Tā, es iebraukšu. Te tikai līdz zaprauku var iebraukt, un viss. Tā, kur tu esi? A, tu turi. Tu turi garāžu detaļas, jā? Nu, man jau tikai vienīgās dienas ir, vai nu piekdienas vakari, vai nu sestdienas vakari. Svētdienā jau atkal jābūt mājās. Jo darba dienās man sanāk, es atnāku mājās, es pabaroju sīkos, tad man jāpaskatās, lai viņi izmācās. Un tad jau jāiet gulēt. Un man jau nav neviens mājās, kas viņus paliek pieskat. Man tur tā problēma. Bet vajadzētu, jā, es nezinu, Facebookā sarakstīsimies sarunās, tev paņemšu telefonu, tad sazvanīsies sarunā. Pie manī mums tas redzēja, kā mums ar Janfeldu bija, ka baigā saspiestībā mums nācās dzīvoties. Jo man te īpaši nav kur apsēsties. Krēsli ir, bet vieta tāda man norobežot maz. Bet var mēģināt, ja tas galīgi nemulsina. Tad, jā, tad var droši, par vienalga, kur vakar. Tāpēc malu liek tāds raukmēr, nu tā neatpaliek. Es teicu, man jau ir tāds paranojus tu. Jā, tā, jāvēl savējiem sārā. Un esi. Wow. Pagaidu, ir divas garažas? Jā. Nu, tad tu brauc pakaļ, es braukšu tad uz tālāko garažu, ne? Tā jau pavoja. Ko? Janfeld. Tad es braucu uz tālāko, tu brauc pakaļ un brauc uz tuvāko, okei? Okay? Jā, davai, bet man jau divas mašīnas ir. Kaput? Noslīkuši. Jā. Jā, tie, kā es uz to tālāko garažu tikšu, cauri. Si? Manāko. Vidusklīna. Nu labi, tāpat man jātiek uz kaut kur uz šajienu, un šeit jāgriežas mums. Pa kreis visu laiku jāpārāk. Tas šitas iet. A tur ir lielais? Jā. Lielais.
Lūdzu. Nu jau tu redzi, kā pagaidām nav ko moderēt. Visi klusiņām sēž, skatās dzertēji. Apgriezies. Tā. Kaut kas... Ne, kas te atkal nav rītīgi? Ko tu visu laiku lamājies? Kas te divas mašīnas jau nolējušās? Visu laiku lamājies. Kas tev tur notiekās? Es te cenšos savrodēt, vai ziniet... Detaļas aizvest uz garāžu. Pats skaļš mārķi ar tā mašīna. Jā, tā zvaini. Ha, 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 ha. Tā, tie ir bļiek, man tas internets vajag balt. Šū, knapi. Tāda liela banta, un grūti izgriezties. Un es iedomājos, kā es tur tādu pa mežu braukšu, bļiņ. Jo tur tam man būs jābrauc pa mežu. Vai ne pa šeien? Es ticamāk, ka šeit jau šeit ir mazākais posms jābūt. Gaču vai Jarāna pusē? Tad tev vajadzēja vakar Kriksi LV apskatīties Gatim strīmu, kur es teicu, ja Gats zaudēs, es viņu atriepšu. Es nekā neredzu, bļim, kur tas mašiņš brauc. Baigi zemie vārdi, gan arī jums aizķērās. Čau, LV! Čau, Ervi! Es aizbraukšu šito. Gribējos ar šito mašīnu braukt. Nā, vispār es pamēģināšu, es izbraukšu tikai šeit no tiem dubļiem ārā. Un pamēģināšu pārlikt mašīnas. Šitas rūts apmēram tagad atkura mikrofonu. Nu, šitā mašīna arī vispār īstenībā nav slikta. Labi iet cauri visu. Tā.
Ja visi sāk tās līst iekšā. Nezinu. Jā, man viņam nav šitais uzlikties aizmugurē. Pļāviens nevarēs pielikt. Tukšs. Nē. Kas tas ir? Mehmet Kara. Salam. A, kur salam, man salam. Jā. A kā tur? A, tur. A kur tu brauc? Nekur, es gribēju pārmainīt mašīnu. A, tu brauc to tālāko? Jā, es braucu tālāko. Es jau viņu paņēmu nu, striķi un vēl. Ko tad? Lielo fūru. Kāpēc? Domā, tā ērtāk ir? Jo. Labāk ir cauri. Nepatīk, man galīgi nepatīk, ka tas internets ir. Nekā nesapratos, ko viņš teica. Nekā karai don't understand. O, piu, piu, fizikums. Tā pāri jābrauc. Online tad možno igrēt? Online možno igrēt. Mi уже играем. Mhm. Карта, если у тебя есть, тогда надо найти Янфилда, он как бы сервер, и можешь присоединиться. Ну, вот тут в углу видишь, Янфилдс написано. Вот он сервер, и его найдешь, и можешь спокойненько присоединиться. Turks grib ar mums spēlēt, nu es diemžēl nesaprotu turku valodu. Es tikai tā nospriedu, ka tas saīsinājums SLM varētu būt salām. Vairāk man gažas piekam. Tas tev gāž? Es pats uz tiltu nepreiz uzbraucu. Man piekab iet iegrimus aizmugure. Es nekaut te tam velkos, velkos un pa velkos un atkal velkos. Tā. Tagad pa labi būs kaut priekšā. Piu, piu, Erikam. Čau, Frīzi. Tāpēc tikai man. Uj. Nu, viņi negāzies, lūdzu. Sarunāsim tā, ka tu negāzies. Kas tāds tur atsprīzīgs? Mhm. Viņš jau man arī pilpilp. Nu, tikši mums jau pastāvīgie skatītāji laikā šurp turp skatās, ko viens dar, ko otrs dar. Tā. Eto Žiņi smišanā klausies. Kā viņš te iesēdās? Staps, man staps ir zemāk par mašīnu, man divas laternas atdurāt. Oi, čau, Ilgmāra, es pat tev aizmirsu. Davai pabeigsim, bet pabeigšu šito mapi. Ja tev būs laiks, tad davai sazvanīsimies.
Tā, kas man ar to piekārnozes, kāpēc viņi man tik šķīpi stāv? Tu viss vakarns ir iegrimuši zemē. Nu, te kaut kur būs ar šito te kravu jāvien cauri kokiem. Tas būs baigi forši. Ja vēl esam jāatrod pats... Pats tāds viss nevainīgākais ceļš uz turienu. Ja man laikam atpaliek tā, atpaliek, ka man ir riebjās. Davai! Tev atpaliek, bet tas jau nav tavs vai? Ā, man jau arī kaut kas norausties, man laipni lūdzam atpakaļ ir. Nē, nu, man internets ir. Man internets, es redzu internetu ātrumu OBS-ā. Man nepatīk. Man nepatīk. Davai, davai. Davai, frīzī. Nē, es izmēlus pēc kādu brīdi atslēgšos, jo mana viena cilvēka jāsazvanās. Tev Skype. Nē, tu kā nolaidi nostā. Nē, jau tagad kas nu? Pēc šito izbrauksim mapi tad. Šo za figņā? Normāli, mašīna iekārši neiec uz priekšu. Ē, tavs mīļākais laiks sākās. Rīts. Nē, tas nebūs labi. Līdzens ceļi netiek uz priekšu. Labi, atā Ērik, davai dā. Jā, rīt pa dienu būs jāsarīt te. Nevar. Kas ir? Nekādīgi nesanāk kaut kas? Nē, nu, man nepatīk. Es atjaunošu uz atpakaļ uz iepriekšējo un noņēmušu šo apdeicu, un vispār man nakken viņu ar maija. Tā es iegrimu. Davai, zaķīt uz priekšu brauc. Nu, nē, negrimst iekšā. Jā, viens. Es purvā iebraucu, o, tad tagad priecājos par dzīvi. Tā, kur es tev varu pieaķēties? Nekur, šeit vienīgais. Ko es tur pa grāvu izraku? Mans būtu apakaļ un mans... Čau, ko darat? Čau, Gati. Mēģinām aizvest kravu, kā redzi. Es te pa purvu vizinos. Neko gudrāk nevarēju izdomāt. Ai, tak. Tā labi. Tā, mums vēl palicis. Tu neizpētīji. Labi, es paņemšu, kas te mums vēl ir. Jā, es gadā ir uz garažu. A, kur tu ņēmi? Ko tad?
Mercedes vai Scania. Ar tur ir mašīna viedota taču. Viņa tīri normāli braukt cauri visi. Es jau viņu aizvedu, es jau garāžu atvedu. Es nezinu, es paņēmu šito, ko es paņēmu, es nezinu. Tu ar to lielo vējsargu, aiz kur nekā nevar redzēt. Es vispār šķēru savu mašīnu, nes? Nē, stop. Kā es izdarīšu? Es ātri restartēšu OBS. Es netieku uz priekšu, tā mašīna nebrauc. Es tikko viņu paslavēju, viņu uzreiz apstājā. Redz, kāpēc nebrauc. Kājas ieķerās. Haha, es te mokos. Droši vien tāpēc es arī izraku to eju tur purvā. Vai ne? Ko Janfelds dara? Janfelds mēģina strīmot un viņam atkal kaut kas nepatika. Tāpēc viņš tur visu tāt restartē, es tik baidos, ka neizmet no servera. Ok, tā. Jā, aizvedu, bet es pat redzēju kādu kļūdu spējā. Tā, tā ir, kur ir man Fox Runners. Mums jāizbrauc vēl ir. Simies nākošo aparātu, tad tāds. Es tās pamērsim. Garek. Kas ir tev iesprūst mužik divās segulēs? Jā, viņš man tas internets kaitina jau. Atkal nogrifoja? Nu, viņš tev jau brendē, tu ir paskatīts. Nu jā, es braucu pareizi. Ātri, jā, viņi iestrienās, bet viņi ņem bojājumus un viņi ļoti grūti vadām. Vienkārši, lai ātrāk kaut kur nokļūt, izpētīt mapu. Nā, un reku pilarām pēdējo atvērām. Un vēl mašīna kaut kāda. Aizbraukt, pasīžos, kas pa mašīnu. Nā, kamas ir ar benzīnu. O, baigi labi. Vēl viens sešs, un nā, man ies pa palma. Nā, vispār, ka piecas vietas, kur jāvēr. Baigi daudz, ne? Jeb tas ir tāpēc, ka vakars un tāpēc internets vairāk lietoja. Kā nekā piekdienas vakars. Man skalo projām. Vai es tur arī braucu, man jau ieskaloju, tāpēc es noslīku ar to otru mašīnu. Nu jā. Nu vienkārši ieskaloju, es gribēju izvilkt. Izvilkt mašīnā. Jā, bet man tā patās tagad vairs nav vajadzības pēc tām mašīnām.
izdomā, kur tu vedīsi. Nu jā. Es paņēmu to tur, kas tas ir. Mercedes, ir labs. Es gribu paņemt skanīt tādu, kur man vispār garaži tagad. Es neesmu vienkārši ar viņu braukt, bet es nezinu, vai ar šito skanīti ies labi. Jābrauc ir uz tagad, kur mums ir garaži tagad. Tas Mercedes ir forši. Es saukšu šito garažu laiku. Tagad tas internets ir un Europa. Jums kādam internets patīk to. Nē, nu, bet runājot, tev es neraukstos, vai ne? Es nezinu, vai raukstos jau neraukstos. Tu jau dzirdi. Tu arī Anfrālu esi forši čeļu, paldies. Kur tu saka? Gatis. Gatis, jā. Vienkārši gatis. Vienkārši gatis. Jā, viss man atkarbīja. Bija, un neesam viens dublīsim caurī. Nu, briesmīgi rēc, bet ir labumi no viņa. Tā var taču stabi iegrimaši. Redz, cik dzīvi viņi iegrimaši. Tas ir speciāli, lai te atsistos. Nenormāli. Ar kur es atbrauc? Tur ir, un tas ir jāgriežas, un to tur ir garāk. Nu, pašlaik ne, pašlaik mēs iziesim šito kārtu, ceļosim, ka pietiekam ātri. Varēja jau kāds pievienoties, būtu ātrāk. Jā, būtu pašlaik. Tur pasvalda pietiekas mērās. Es paņēmu šito zēru, bet viņš pagaidām nekādu īpaši sajūsmu neizrājas. Tā lampām neķerās. Neķerās, jā, tas ir vienkārši kartas gļuks, bet te var redz visādi šitie te koki salikt tā. Ja tie ir iecentrēti pa ceļā. Nu, figā uz to ceļu neiet. Tev nav stācijā, nav šitā. Kādu tu tanku spēlē, ja tev nav stacionārais? Šitais jau mazāk apēd nekā tanku resursi. Tie vajag šeit arvas spēlē. Šeities daudz nākvēl. Kādu krabu tu liki tev, Janšvēl? Es vēl neko, es braucu uz garāti. Tu liki būšu pie tevi. Tu liki būšu pie tevi. Tā. Ko mēs te varam uzlikt? Traktoru? Nē. Man liekas, man nenormāli atpaliek viss tur. Tagad es nevaru izturēt. Zinnī, brau, 6 punkti var aizvest ar šito. Divi punkti, četri garažas punkti.
Nu, šitais var vest 6 punktus. Jā, bet es tad viņu nevaru. Tāpēc, ka man šito ņemt, ne? Es paņemu šitā. Bet tu neredzi man atkal. Es ņemu šito. Ā, scepka vajadzīja. Pusties, re? To nevar likt, jā. Skaidrs, divus var uzbāst. Šito var uzlikt? O, es visu kopā var uzlikt. Nevar. Tās cepka. Tā, tas te grūstās, nav neļauj uzlikt. Nu tā. Šitā vajag. Tā. Un ko mēs te vēl varam uzlikt? Tā. Šito uzliksim. Un tāpēc, ka šitā mēs visu izbrauksim. Šitā celbi. Nu jā, labi, nu okej. Čā, braucam. Cevēdāk, mēs te paigi ilgi bakstamies. Steamā, ja tevi ir, tad... Ā, bet tad tur vajag kaut ko pirkt Steamā. Tagad tu nopērsi, tad tu vari ar draugiem tur ņemties. Ņemties ar draugiem? Nu jā, viņš, man liekas, neļauj nemaz iet online, kamēr tu neesi kaut ko nopirkt. Tāpēc mēs, tas ir viens jānopēr. Jā, uz kurien vispār jābrauc? Kur mums respa pal? Tas ir tur, kur neizpētītā zona. Labi, braucam. Gan jau kaut kā notrosim tu. Steam paši, ieej Steamu un novādē to Steamu. Novādē. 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 Nu tad Steamā tur viss kaut kādas spēles ir, tad Steamā vajag pasūtīt. Caur Steam mēs arī kaut paspēlējam. Jā, tā tik. Ā, cik pēdi varētu paprovēt? Assassin? Assassin kopā? Jā. Assassin. Varētu, ja es tikai nav zināms, kā tas vispār izpaužās. Es tur šodien arī mēģināju pabūros mazliet. Tāpēc es vienkārši gribu pārbaudīt. Pabūros mazliet, kas, man nekā nesapratu. Nevarēju izslēgt un nospiedu Alpus F4. Es nevaru ēsties ar spēli. A jā, es atru. Bet tur vajag draugi, te Ubisoftā, lai man jāuzaicina viens otru. Nu, Steam to browser jānolādē un jāieinstalē. Un tad caur to tur jau tālāk var darboties, kā tev vienāk prātā. Kas man liks te no vai braukt?
Normāli, ja viss netiek ārā uz asfalta, tā piekams tu man nos. Oh, riņiet. Kas ir Steam? Tas ir vieta, kur ir vienkārši spēles tirgo daudz. Nu, visādi. Ir jau daudz tie brauzi, kur spēles tirgo. Katram savs. Tā, kur man jābrauc? Man baigi daudz. Nu, baigi daudz varbūt nav jā. Tā, pārrīt. Pāri tiltam. A, kur Janfelds aizbrauc? Janfelds uz pilarām. Es teiks nepareizi. Tu uz nepareizo pusi aizbrauc, ja? Jā. Tā. Jā. Jābrauc ir pa kreisi. Es nezinu iegribu. Tas ir jāiespecēja. Jā, jā, jā. Ja tur nolādē, tad es tam varu mierīgi spēlēt. Viss rās, kas ir online. Man arī, man liekas, viņi nu bremzēs, nevar to sargulēt kameru. Tā. Un arī pēc tam, man liekas, tur tās spēles ir kaut kur citur nopērk. To spēli var spēles kaut ievadīt. Un... Ja tu citur pērk, tu jau nedod spēles, tikai kodu. Jā. Paņem spēles kodu ievadu un tu tur arī var viņu paņemt. Bet man liekas, arī citur nopērk spēles vienkārši. Var vienkārši spēlēt. Tikai ievadot to kodu. Prļāviens, jūs redzat, kas šeit ir speciāli izdomājuši, lai nevarētu krūti būt garās kravas veist? Redzējāt, jā? Knapi var iegriezties. Man pēdējā mašīna palikot. Tā kā garažā negrib atzimt ko? Nē, nav vēlmes. Es skaru. Nu, vēl ir mani. Nu jā, bet vispirms ir tikai viens pirkums jāizdara, lai varētu... Pēc tam pārējās tu vari... Jā, lai tu varētu aicināt draugus un spēlēt draugiem kopā, lai tas Steam tas tur darbotos online. Jo, cik es saprotu, viņi laikam tendēt uz to, lai tur... nezinu. Visi bērndārznieki un pirmklasnieki nelīstu un nenoslogotu to visu aparatūru. Cilvēks jau, kurš var nopirkt un kurš jau saprot, kā to darīt, tad nu, tādiem sadarbojas. Bet tas jau tikai labāk, nu, kā mācu spēlētājiem, jā. Bet, nu jā, tas ir baigi stulbi no otras puses, jo tiešām tur ir daudz spēles, arī bezmaksas spēles tur ir. Un vienkārši reāli nevar online spēlēt. Tikai tāpēc, ka kaut kas jānopēr. Tur bija kaut kāda summa, pat minēt, cik tur. A, man ir... Es kapitālā pirku dēļ. Nu, bet šeit pa labi būs. Kāds viņš man dators? Neos. Spēļu dators. Kāds viņš tur bija pieejams uz to mirku. Kaut kur šeit jābūt ceļā. Man vēl nākošā pagriezienā. Kāpēc visiem interesē tā kāds mans dators? Port? Nē, nu stacionārās. Vai man aprasts arī jānomaina, man aprasts tā ir aktīvs, nu vai... Tā, uz kur pusmums esi jābrauc? Viens ceļš varētu būt uz pilarām, un otrs ceļš varētu būt uz zapavu. Davai, šitais būs droši vien uz pilarām. Tā. Tā, es esmu atbraucis totālā zopā. Uš. Tur ir punkts, bet te ir jābrauc pāri par strauju upi. Un ūdens nes prom. Un mani bailes sāk palikt. Un mašīna gažās riņķī.
vispār tas ūdens baigi nes. Nu, ar tā viegla mašīna nepārbrauks. Ar baļķiem būs, domāju, labi, bet bailīgi. Tīģeris tagad spēlē Call of Duty. Nu, kā jūs domājat, es tu taisnu arī izbraukt? Jā, viens un šeit ir dubļu peļķis. Jā, peresete. Pus dzīvību zaudēju, lai izdeidotu pat taisno ceļu, un tagad es nezinu, kā tu vispār var kaut kur aizbraukt. Brauksim vēl vienreiz. Tur laikam ir, vai ne? Pieskaņojos kanāla īpašniekam. Es bēdīgs, es neesmu bēdīgs, es esmu nopietnis. Es mēģinu koncentrēties, kur man braukt. Es zinu, ka tas laikam nav nemaz tik labi, bet... Vēl nedēļ, ja nu tad divas nedēļas atmiet tāpat, jā. Tā, kaut kā šitā. Viņš ir zapakaļ. Nā, ir, tā tev tie krāmēties. Kādi te krāmējās? Paties, ko tev piedāvā. Tāds lielākais? Nē, kvesma nekrāmējās. Man, ne, man šitais neder. Pareiz jānolik. Nebija taisa nobraucis. Bet ko tu paskaties? 8 punkti iekrāmēti, jomai jau. Tu uzreiz var aizstāt? Jū. Nu, kas, ko tu man tur iekrāmēji? Dzelzbetons? Točni dzelzbetons. Es un atbraucu uz koku zaģētāju, man iekrāvēja dzelzbetona plāksni. Paneiz?
ko es darītu? Es nezinu, es droši vien sāku meklēt ātri, kur ir atmiņa un visu, un pārējais nu, tur būtu uzkrājumā. Nu, skatam, pirmkārt, es sāku skatīties, kur es varu norēķināties ar PayPal, jo droši vien internetu veiklā kādā meklē. Tā ir internetu veiklā droši vien kaut kur būtu jāmeklē, jo savādāk es nekādu. Es tikai nesaku, ka es te netikšu caur. Tajā, kas tur bija? Iedmes ar citiem arī noziedot. Lai meitas. O, paldies, Mārcis Kaupmans, 10 eiro. Super, paldies, Mārcis, paldies. Nevis mums reizes smaids parādies, ka tapju, ko darīt. Šu. Jā. Uzreiz laimīgs. Uzreiz laimīgs, jā, iesprūdis, bet laimīgs. O, forši, paldies, ne, Mārcis, tiešām super. Ko paldies darīt? Jā, laikam ar kravu šeit nevar izbraukt. Mēģināsim atpakaļ gaitā padot. Bet manā kaut kas. O, Mārcis, vai kur ir Mārcis Kaufmans? Pats ar smaidi, kā māja mēnestiņš. Paldies tev, Mārcis, vēlreiz. Kur es redzu, kurš tas vaļinieks ir. Man vēl ir jāaiziet starp citus banku, jāuztais karti, jo man tur daži nozirdošas karti. Bet man šitā karta nedaras, viņa nevar piesaistīt, un man jāuztais jaunu kārtu. Tur laikam mani maestro vai master dar, vai otrādā? Maestro nedar, ar master kartu vajag uztaisīt. Nu jā, un tad tā jāpiesaist, jo tur man daži nozirdošas karti, es ar manis viņa nevar izņemt. Bet nu paldies, jā. Paldies. Nu, re, kur brači karklā. Ziemassvētki iestājušies, sāku dāvanas birt, paldies, esmu priecīgs. Es tiešām uzreiz pats ar garastāvot, ko tiešām vārti. Man ļoti iepriecināja. Tā, nu tā, ko, vai tā, taisīsim tālākos ciet, vai taisīsim tuvākos ciet? Es varētu taisīt... Tālākos. Tas ir šeit. Man jābrauc. Jā, tev iet visi astoņi, tad brauc nu tālākos. Jā. Tev ir dar. Piu. Un arī Janfeldam redz. Janfeldam. Ja tev noziedot 1000 eiro. 1000 eiro? Tad man būtu ļoti liela problēma. Galvenais, lai tas nav no tev konta. Jā. Tā man būtu liela problēma, kur viņu likt. Nevarētu tā lāgā izlemt. Daudz ko vajag, bet nu tad es droši vien kādu kameru iegādāt. Es noteikti, ka kameru nopirku, tāpēc, ka kamera baigi man iegriežu. Es nevaru taisīt video. Un vēl ko es nopirku par atlikušo, es nopirku normālu programmu, ar ko vidiku taisīt. Vau. Wow. Tā tas arī būtu. Es droši vien pirku cits iepšu. Nu tev jā, bet man tev jaunas diezgan kompis. Man tikai vajag viņa bišķīt jaudu pielikt klāt, lai viņš velk dažas labas spēles un viss. Es nevēl man jau viņš ir jaudīgs. Viņš man reizēm ir per grūska, kad es gribu kaut ko smukāk, lai izskatās. Ka man jāliek ir mazāk uzstādījumi, tāpēc es to ramu gribu pielikt klāt, lai bišķīt vieglāk viņam ir. Nu jā, ja man būtu štuka, tad es saku, es nopirku normālu kameru un normālu vidiku taisāmā programmu. Es jā, tev arī varētu taisīt ne tikai streams, bet arī normāls video. Ir tāda tipa, kas mani padomā, tāda sporta mazā kameriņa, ko var paņemt gan līdz papilmēt, gan arī pietipināt pie datora. Tāda... Es zinu tādu. Tu zini tādu, jā? Jā, man šomaks nopiet tādu. Viņā ir piesprauda vadu un izmanto tā, nu, webkamera. Jā, nu, ev, tu tur kaut kur lidinās pa gaišu jau. Ko tu izdēji? Es neko, es vienkārši braucu. Es neko nedarīju. Viss no mašīnu aizlidoju pa gaišu, viss esi sabojās, viss pēdējā. Ko tu man stāsti? Es normāli braucu.
Jūs taču redzējāt, vai ne visi? Tu man pabrauc garam, man mašīna uzlūk gaisā. Bet jūs taču redzējāt, es neko nedarīju. Tu man kaut ko tev stāst. Nu kāpēc tad es nelido? Es ar dzelzbetonu braucu. Ā, nu redz, pa $6 var dabūt, Māris M. saka. Nu jā, bet tur arī ir tādas lapas jāskatās, un tad vienkārši nopērk atslēgu. Nu to, koda. Un tad jau viss jau. Paldies, es Ko tu nomiri? Vai kas tad ir ar tevi? Es vairs nezinu, kur par jābrauc. Tā noliksim. Es par ko? Noliksim mēs šitā tagad. Un tad es uztaisīšu OBS. Šitā. Tā man būs vienkāršāk. Nu, spēlēs test serverī. Nu, es kaut kad, es nezinu, tu sēdēsi līdz vieniem diviem naktī, kamēr mēs pabeigsim šito, tad varētu ieiet test serverī. Līdz viņam ar test serverī rūpēm. Mani. Kas tev test serverī? Nē. Nav ko tā. Nē, nu, jauno tehniku. Mēs jau, es pats gribējis ieiet, bet kaut kā es vienreiz jau biju tagad. Nu, es paņēmu to testu tā līmeni, ka tā līmeni. Jā, nav, tad nav. Un es jau vairšķi tā nevaru pamest kartu, mēs pabeigsim kartu, un tad tā tikai. Laime pilnībā, kamera neklausa. Nakts vidus, es kaut kur braucu. Tā labāk skarbais es. Zin, man visi mašīnas ir būt hanā, ko tā? A, nē, ko teiks tas muļas? Labi, gata. Nu, ienāc rītā kaut kad. Nezinu, pirms laika, varbūt tankos parastējos. Tad. Rīžiem vispār pazūst internetu. Es uz ceļu netieku vien augšu. Paš tāds nestabils. Stabili nestabils. Jo man arī viņš kaut ko ir nogrikojis kaut kādā mirkli, jo viņš man reka saka. Un kā OBS-am mēs apakšā tu viss rādās? Nē, viņš ik pa laikam atlec man tālāk nekā es gribu pats. Tur arī rādās ātrums. Nu jau kaut kas, ja iet, tad iet, ja neiet, neiet. Tā, labi, ka es dzīvs vēl. Tiešām, un pēc tam tas viss gabals būs atpakaļ jākritās. Jo, man jau, kāpēc es piekritu tā, uz kuriem man jābrauc? Es jau, oj, tikai pavrauc garām krustojumā. Aizskatās, ka tas daudz paldies. Bet izskatās. Es ceru, ka šeit ir tas ceļš. Ir, tiku.
kaut ko man jāka vārdā, laikam filma beidzās. Tātad bez filmu. Nevar dzirdēt, ka tavi jāatam. Laks istabā, es jau dzirdu. Jūs esat ķirinās. Tikko gribēju pīrādzīs ar kafiju paēst līdz slīvam, bet tā arī netiek. Tāds sāk mazliet. Nu sākām jau mēs stundu sākām, ne tā parasti. Jā. Bet pusotra stunda neko nav izdarījis. Nu kā, atklājām karti jau, tātad jau pirmo kravu veda. Aizskrēja garām sēkdalam. Kas? Sēkdalam aizskrēja garām. Kas tad es? Es? Nu, ko tu tā dari? Tu man nebieda. Es taču nezinu, man vispār visas mašīnas. Vai nu noslīkušas, vai Ēriks sasīkušas? Jā, jā, atkal Ēriks vai Ēriks. Nifigā nebija. Es mierīgi braucu garām, man skatītāji var to apliecināt. Ka... Mierīgi braucu garām, es tā drusciņa aizķēros un sasīkušas tā mašīna. Es nekur neaizķēros, man mašīna pat nenoraustījās. Man visi skatītāji liecinie. Tu, protams, tev tāds smagums tur man nejūt. Tas ir vajadzēt. Es sev varu to atcerēt. Remona mašīna kā vesa. Es atcerējos, ka man taču ir remons. Bet zini, kas man pas sliktumi ir? Es tūlās aizbraukšu un es dabūšu braukt pakaļ Benžam. Pa paņēm zin kuru? To Fuso centu kā pancēs. Tam var uzliec mucu, viņš labi iet un uzliec mucu un vajag. Ā, re, kur ir mucu, nevajag. Haha, es atbraucu uz tālāko punktu, te es tavu benzīnu vedējis. Nu, atkal noreiz Tas speciāli paredzēts, ka tu tālu atbrauc pāri visai kartai tālākais punkts. Un tu var uzpildīties. Te ir tikai vēl viena problēma. Zini kāda? Apgriezties. Jā, nevar apgriezties. Jā, viens... Zebeju. Jā, tas ir man tajā upē pārējās. Kā tagad skarbais? Raustās, neraustās? Ir ok, pagaidām nav Porsche, ir ok. Kā tev? Baļķiem jābraukā? Nu, bet tu nesagriezās man tās tāds. Nē, uz otru pusi. Nē, pirmā nav būs. Pirms jau visas mašīnas vajag izlikcināt un tad sāksies.
ja tev kolēģis palīdz, tad jau vēl labāk. Ērik, tev vienkārši veicās, ne? Es domāju, es sāku super bingo spēlēt. Sands, kāpēc es domāju, man veicās? Es spēlēju super bingo, jā. Kaut kad sen atpakaļ spēlēju. Aizmirs viņas nosaukumu, bet... ir bija. Jā, pusotra stunda pagalām, tā arī. Ne, nu, varētu, 121 litrs vēl paliek šitie mašīna. Nepsikot pa savu internetu ātrumu. Janfeld, tu esi šito atslēdz šito mašīnu? Jā. Benzīnu? Nē. Es pabraukšu nost. Žēl, ka tu neesi atklāju. Tā tu varētu pārzimt un nepildīt arī vēl kādam. Tev? Nē, man ir tāda pilna bāka. Rīts. Ā, nē, īstenībā es jau viņu biju atklājis, es līdz šeit nebija atbraucis atklāt to mašīnu. Pašo, visu kangļītskai biči. Tas pat nezinu, kādā valodā mēs runājam. Jā. Nu jā, tas ir atklāt, bet nu arī jau iet. Jā, jautri. Tāda man patīk. Tā, es varu slēgt gaisu mārā, laikam es jau izbraucu visu šitā. Tās spēles, kuras es spēlēju, viņām, kuras es gribu pirkt, sāksim ar to, kad viņas vēl nav iznākušas, viņas nākamgad iznāks. Un ir priekšapmaks. Un es nezinu, vai es nopirkšu, jo paši zinu, ka Ziemassvētkiem citi izdevumi. Ja man paliks pāri, ja man sanāks, tad es varbūt nopirkšu. Bet tas nav katrā ziņā mans primārais mērķis – pirkt spēli Ziemassvētkiem. Es jau, protams, gribu, jā, bet nu, ja tikai tādā gadījumā es sanāks. Ja nesanāks, nu, sorry, tad nesanāks. Jāiztiek ar to, kas ir. Ielē čupene, es iebraucu, jā. Kā rokos iekšā dubļot. A te tās panorāmas arī tā dubļaini ir nenormāli. Tu jāskatās uzmanīgi, jābrauc kaut kā par malu. Ko tur atklāja? Punktu kaut kādu? Nē, es aizvedu. Kaut? Domā, ka tu vienīgais vai? Es tā sāku domāt jau no, palēnām. Jā, ja nosit kolēģi un vienīgais vai? Es vispār pats nezinu, kur es esmu braucis. Tā, šitā pilorāma ir cieta. Man jāsliek atkal punktam, lai es atkal neapmaldos. Lai es varu mierīgi braukt un man nebūtu jādomā par ceļiem.
Nu? Es saku, mēs divi, nu tāpēc, ka mēs... Ā, drosmīgs vilks uz rīces izpēkšu no mašīnas. Nu kā, nu tāpēc, ka mēs jau kādu laicību bijām bišķīt ar tiem... Tā kā, nu, aizmirsuši par spintāru, un tagad jau neviens vairs negatavojās, kad mēs tur it kā varētu spēlēt un kā pievienoties. Es domāju, tāpēc mēs esam tikai divi tā. Mēs atcerējām, ka vēl stream sākumā kāds mums pievienosies, bet, nu... Nu, tāpēc vēl laicīgi pieteicis, nu, ieplānot pusstundu. Bet, nu, neviens nepieteicās, ka grib spēlēt, tā kā tā divi tā. Bet tā jau var pievienoties, ja pie Enfeld piesakās, viņš ir servers. Kopā četri vēl. Un, nu, jau. Un dod vaļā. Nebija cik, ja mēs kaut kāds trīs nedēļas jau nebijām laiduši šito. Jā, nu, var teikt mēnesi. Kā, nu, nevar gribēt, ka tauta mazliet piemirsus. Nē, nu, piemirsus nav prasī jau, kad būs, bet tie, kas spēlē, nu... Tie, kas spēlē, viņi, nu, tad tā spēle interesē, nu, viņi jau grib spēlēt, viņi tā kā nevis gaidīt mēnesi, vai nekad mums lapatiksies ieslēgt atkal spēli. Viņš strādā skarbais, viņš beidz dzirdis tiem aktīvi. Tā kā, nu, lūdzu, ir prasījā tie. Vai kā es mašīnu nosmēlu. Darba mājās. Niko, es nezinu, Niko par retapu pazūdu. Tas savu dātiem piec. Jā, viņš kaut kā... Te viņš bija aktīvi, tad priekši vispār pazūdu. Nē, ir es citos streamos ieju un dzirdu, ka viņš tur fonā runā. Tā es teicu, kas teica, ka var laternā cauri izbraukt? Tu? Nevar izbraukt, ja pēkšņi? Kaut Jā, pa dienu daudz ērtāk braukt, es tev teikšu godīgi. Es it kā gribēju, ja, bet baigais slinkams. Nu, ir jā slinkams. Es teiksim, ja man nebūtu jāstrīmo un tomēr kaut cik, nu, bet skatītāji kaut ko negaidītu, ja, tad es arī reizēm gribētu paslinkot, bet, nu, tad, zin, tā pasēt padomā, nē, bet, nu, tā skatītāji taču gaida. Nu, labi. Saņemies, nāc un strādā. Bet tā īstenībā, jā, gribas reizēm arī paslēmkāt, vienkārši pastīties kā citus, pastrīmēt. Bet, nu, man pateicīgs darbs arī uzliek darbā, ja man kaut kas ļoti interesē, kādu strīmu un skatos vienkārši darbā. Nu, fonā, protams, pusi neredz. Bet vismaz noklausīties mums var. Говорю и понимаю, нормально все. В чем проблема, говори. Хотел присоединиться, когда надо найти Янфелда, он сервер. И его, ему там он достаточно, я не знаю, там. А, друг, его надо давай в друге. Ну как, друзья. Тогда можешь зайти на этот сервер. Я английский тоже плохо знаю, но знаю чуть-чуть. Потому и игра на русском. Потому что я русский лучше понимаю, чем английский.
сколько весит спин? Да немного он там весит. Он много не занимает, он больше интернет больше съедает, чем ресурс там какой-то. Не, он небольшой. Цик бей спин, то есть 3 гига, 4 гига. А что? Ну, он даже, он, мне кажется, он даже гигабайт нет, там какая-то малая часть. Короче, немного. Это сам файл брал. Марков, надо его. Не, он не бесплатный. Сейчас он, наверное, какие-то 24, сколько он там стоит. Это паш, короче, ну вот, 631 мегабайт он занимает, а стоит сколько? Около, ну, 23-24 евро. Это инстант гейм. Не, да, со Steam. Мы в Steam играем вместе. А капец, мам. Я не знаю, где можно бесплатно. Если там где-то какие-то торренты можно скачать, но тогда я не уверен, что можно будет играть в сети. Never. Где-то можно, да, но тогда один будешь играть, а в сети уже никак. Да, вот уже Энфо пробовал. Можно скачать, можно играть одиночно, а в сети нельзя. Sorry. Сорян. Бывают же акции, какие-то скидки, наверное, сейчас на Рождество тоже какие-то скидки будут. Посмотри. Может будет и на это. А на эту игру уже было где-то месяц обратно скидка. Она там копейки стоила. Я не знаю, где я не скачивал. Я точно не знаю. Янфелд Зинтос, ну он тоже, наверное, уже давно эту ссылку выбросил, где-то нашел. А знаешь где? Вот, наверное, да. В кинозале. О, точно, кинозал ТВ, точно. Свейкс! Чанелз. Не, там игры тоже есть, кинозал ТВ игры тоже есть, и программы есть, и... Там всякое есть. И там тоже в свое время очень... Так я возьму на ногу, да? Ладно, так сыграем. Да вот, посмотри, здесь там весь парня спеска, тут волманы так это обсыти нос. Ну, капец, тут адары, ко. Ne, jau es, es tev arī. Otam pagājušreiz es arī stāvēju malņā.
Nu, man mašīna ir pilnīgi beigta. Ko tev piekabas? Nu jā, kravas nav, piekabas nav, nekā nav vai. Nē, es tev redzēšu, ka tu brauc. Es ir par to. Ej tu nos, brauc prot. Bet tu vēl tā, nu, es tev brīvi brauc garā. Tu man piekap droši vien neredzi garu. Es tev redzu tavu piekap. Tur jau tā vēl, ka es viņu redzu. Tad kur atkal garāka? Nē, jo šikam. Šā posmatrīju. Kas? Tās ir ārprāt, man nevainīgi ar Džamal, man divreiz sasīs, vienreiz noslīcinās. Kā ne uz to, bet bija tīmēr pa visu mapu aizpeldējis. Jā, kad skarbais nevarēja aiziet, gāja garā. Kā gāja, kā pa gāja, piedomājies dzīvē, žitā, brauca mašu. Un atlido gaisā. Tas jau apmēram tagad tad, Erik, tad neredzēja man piekabu un stumbi kaut ko. Tad tu šitas nedamā lido pa gaisu. Pagad, kas tev piekabi pazūd, vai? Nu, tagad laikam jau pazūd. Atzīmst garāžā un pieliet. Nē, es vēl dabūju viņu. Man jau bail tev garām braukt. Vai ko tev šitā var uzlidot gaisā? Nesanāks vienreiz. Tur esnējis pēģīgi baigais varonu, ka rusu valodā strīmo. Ne, vienkārši sarunājos ar cilvēkiem, bet lamāties gan te nevar manā strīmā. Bet man te jādara, man jāved baļķī, bet dēļ braukt, bet man te kolēģis sit man nost, bet sakiet viens vedīšu. Un nav vienot. Jā, nu laikam es šito kravu vairs ārā nedabūšu. Krievu mašīna, var teikt, nu pārsvarā, ka standartā ir Krievu mašīnas simulātus. Jā. Labi. Kaut kur skaņa pazūd? Nu kur mums tuvākā garaža ir? No šita.
Es nevaru atzīt garažā. Tā, tur ir pareizi kaut. Bet man ir bail kaut kaut kādā. Jābrauc uz ceļā, tad baļķi mani iemētājās uz ceļu. Tā jau viņa netraucē. Tev netraucē, bet man gan traucē. Es nevaru atzīmi garažā, tu saproti? Nevienā. Vai varēju bitēt teikt tur, kur kā saka? Tur, kur ir bez to zapau. Te pašā stūrī, kur vajadzētu. Es otrā nevarēju, bet pašā stūrī. Es tad varēšu brīvu pabraukt kaut garā. А куда вы? Нет, не можем, у нас нет свободных аккаунтов, мы тут не раздаем аккаунты. Тебе пока байкер, кур мэтая. Тут, а как? Где капчи ты там, блин, идёт? Нет. Ты пар погалит. Ну кто, я просто тут манеру сгараешь. Ой, Janfeld, Janfeld, tu esi malas. Jā. Kurš tu cits esi, vai? Divu reizi man nosiet un pasaka, ka esi malas. Vienreiz noslīku pats. Un vēl tā mašīna palika ļoti netīva. Benži arī, bet nu labi garažā man iepildīs uz 200 litru. A pa ceļam nav zapravka, tad jā. Tur ir garaža. Pa ceļam nē, te ir zapravka. Atsevišķi, kas ir apravka. Jā. Bet moši izturā. Moši izturā. Jāpiņam, kad mašīna jāpieliek. Но тут ты также ничего не получишь. На халяву тут мы ничего не раздаем. Пока. Это халявчик, да? Да, у него аккаунт узда, вина там, но перед наводцем не много. Nē, īstenībā es varēju pabrauktēt maši kaut kādu citu mašīnu pamēģināt kaut kādu. Vēl tur šeit bija kaut kādas skanījas un vēl kaut kas. Nu, jā, kaut ko jau... Es ar šitā vienkārši nebija spēlējis, ir pārējais, es man braukt kaut kas ir. Nē, man liekas, tu vēl Mercedes spēlēji. Mercedes es spēlēju pēdējo reizi, kad bija. Mercedes man nebija? Bija, kā tu nebija, bija. A, nebija. Es neatceros. Jā, man nelaiž tā garaža. Tavu otrajā? Nu, nelaikās mierā. Staps, koks, māja, žok. Jā, piekapu pazaudēju. Nu, apkūsiņu bišķi. Skanīja labākie. Nu, šitā aizskanīja man mērsas. Es neesmu, ne, varbūt, ka mērķis saglabāt.
Pa šitām ielām jau hervīziņa tas labāk ir. Nav, ka te ir tāds labs ceļš. Gaisma acīs spīd ceļu neredz. Napriekš, kam tu sandi? Tur neviens, viņš vairāk neko tādu neteica. Ja tev viens cits atnāca, viņam nepatika, es runājos cilvēkiem krieviski. Baigais tāds nīdējs rasists laikā. Nē, tas īstenībā puišos. Tu vēl skatās jauniem. Un malo krievalo, tā ir visi slikti. Ja jau valoda ir laimi. Jā. Nu labi. Kristians jau zin, ko Paldies Dievam ir viens cilvēks, kas zin, ko dara. Man arī likās, ka viņš neko neizdarīja, bet es varbūt visus tos tur nevedzētu. Ja nemāk uzvesties, tad nemāk. Tad, man valodi jau arī mierīgi var. Man bija laikam šitāds. Vai buksa? Es nezinu, vai man īstenībā bija šitāds. Vai iet savu mākstāt? Es uzliku kaut ko citu. Ajajajaj. Ļaņu. Šitāds man bija, o? Jā, o. Tā, kaut kad nesanāk, par ko bija runa. Channel, nu skaidrs. Nebļo. Tā. Tad runāju. Es atkal esmu ierindā. Tu baidā Miglis saka, nav vakars, projām. Jā, žēl, ka no trešādas varētu mums benzīnu atrast savādāk. Es laikam pa nakti aizbraukšu pēc benzīna kaut kā. Vai ne, Kristiņ? Nu, ir drago. Es nevaru pierast pie tavu jaunā vēl. Jā, tā ir. Riepas jau nodilušas. Nav pa skaļu tās mašīnas? Spēles domā.
Kas ir kaut smējies? Skarbais. Skarbais kaut ko skarbu pateic? Jā. Nevis pateic, ka tu ar savām skaņām brauc. Ka tu pats rūk. Labi, bet tad man jābrauc ir vispirms uz zapavku. Jā, labi, skaidrs. Taisnībā. Tā, kaut kas apgāzās. Mazliet celtinās, labi iet. Jā, es zinu. Kā maziņš? Tas Fuso. Pagaidu, man te notikās. Un viņam pirmā mūca. Jā, apskatās. Pirmā mūca ir... O, paldies! Kristiā. Kas tur īsti bija, es arī vairs neredzēju. Jā, jāizlasa strīmā. Nepaspēja izlasīt. Tā, no Sandis 1 eiro. Nu, Kristiān, ko tagad es izdarīju? Sandis noziedāja 1 eiro. Paldies, paldies, paldies. Paldies, paldies, Sandis. Tā, man nebija jāgriežas. Bija, bet uz kuru pusi. Kreisi. Paldies, Sandi, paldies, paldies. Paņi, tu, pienodi, kur es iebrauc? Ā, tas purvā, tur ir tāds purvs, tas riebīgs. Es pareizi atkal aizbrauc. Purvā? Jā, jā, pareizi, es ko vēl tur. Tā pa labi tad piekšu. Aciteks! Čau, Aciteks! Esi sveicināts! Nu labi, tad 5 minūtes nevar jau atbūtēt, man liek. Apklusināt tev nevar atklusināt, viņš pats atklusinās atpakaļ. Bet man neliekas, ka tur nekas nebūt. Nu, bet es saku, es... Kristiāns, ja viņš izlasīja un nospied, tad droši vien kaut kas tur bija. Kas viņam nepatika. Man ir skarbi modi. Tev nav tik skarbi. Nu droši vien, es tur vienreiz dzirdēju, ka... Sand, nu jā, te jau tur kas tur, pagaidu, es neatceros, kurās primā tas bija, bet tur, nu pie Janfeldu tur ritīgi vienreiz nostrādājās, un tad pie Janfeldu, jā, tur ritīgi skarbi, jau, nu, brauc augšā. Tā nākošajā krustā. Ar liekiem vārdiem nav jāmētājums. Bišķīt pa kreisi. Sandu viskārtībā, paldies, kad esat atpakaļ. Nu, ir baikā. Tas ir jau tas, tie kāpi pūsmet tučēs. Nu, kā na kakoj vapros? Akаунт не будет, тут не найдёшь. Nu. Nu nevaru, es netieku. Bet tas nav. Nu, tad es atvieku. Tā, un tev kaut kur jāskatās ir maza ieviņa. Nā, tas jau lai stā līkuma. Māri, paldies labam cilvēkam. Paldies, Māri, tev par 3 eiro.
atkal tiesmā. Paldies. Jānfels ir arī priecīgs. Urā! Patīk. Nu, uzreiz prieks spēlēt. Kad cilvēks atbalsta, cilvēks ir... Jā, rekurīrā. Šo, redzu. Redzu. Es tikai šaubos, vai tu varēji apgriezties, vēl kas man ir. Ja mērķi tādu baigo niku tādu kāru faksīs, tāds traks niks. Jā, rektu Jānfels noslīdz. Ar foksu. Tur ir divas mašķinas katrā pusē. A kā tev tas izdevās? Tur kaut kāds tilts ir ķipa? Tur ir pa vidu brauc prātīgi pār. Ļūdīsies, noslīdz. Tā, es uz to taisu. Tā, es šī jau tik mazlēju. Tā, stop, vēl kaut kas atnāca. Lai strīms turpināsies. Paldies, Mārts Kaufman. Paldies, Lielas. Ar tev OBS nerādās? Man rādās, bet es esmu nolaidis lejā, lai man nepārslogo vidi karti. Ko es tev pārslogos? Na, этот вопрос не знаю ответа. Ja nokačā no kinozāles obligāts Teams vajadzīgs ir? Ja nu kādu nezinu? Nē. Ar bez ecinu viņi nedod. Tur ir jāskatās tad. Tā, mēs šito mašīnīt atstāsim šitai. Tas ņem tā procenta, bļai. Jamal, brauksim tālāk. Nu labi, es uzpildīšos īstenībā, un tad es mēģināšu apgriezties. Vismaz te viss kārtībā. Jā, drago, te viss kārtībā. Jā, tagad man zvēl pēc. Man vienmēr viss ir kārtībā. Tik man, nu, čatā. Čatā man uzdod kārtībā. Tad, nu, beidzot internets saistāja normāli. Beidzot viss notriekās. Kārtītāji tik bezmukuli. Man liekas, man neviens strīms nav normāli aizgājis. Viss vienmēr sākumā kaut kas čakarējās. Не, но он сказал, что не надо обязательно с ними быть, но он дальше тогда не знает, что там и как. Но точно не сможешь играть в онлайн. Одиночную, наверное, сможешь играть. Наверное, мазом, сварбут, и то там, сварбут, и это. Могу смотреть, что только Леона прессия, как все делает. Так это если бы оно какое-то делает, так это лишь время. Nu jā, bet vajag atrast to tādus, bez vīrusiem un normālus. Es tāpēc to atmetu ar roku. Man kaut kāds laiks ir garām. Nu, značit, pēdējot для тебя так сойдёт. Мне это время уже прошло, я уже ничего не качаю и компьютер себе не ломаю. Kad treko tās spēles, jā, es atkāpošu. Es, man liekas, nevienu treko, ne, es laikam vienu es pamēģinies treko to, bet kaut kad sensinu atpakaļ, un tur bija pilns vīrusiem. Es filmus kādreiz skatījos, baigi daudz. Tāpēc es līdz tam kino zālē arī biju nonācis. Bet
tā kā tagad es pārgāju uz strīmošanu tādu veidu pasākumu, tad, tad man tās filmas ir vairs ne laika, ne, ne vairs arī intereses. Jā. Tāpēc ir ļoti nepatīk cilvēkiem, tāpēc viss kārtībā tā, tā, jā. Nē, nu ir, ir viens tāds brīdis, kad, kad, kad vispār sāka kaut kādiem datoriem un kaut kādām spēlēm nodarboties, tad nu, tev vēl šķiet, ka nafig naudu maksā. Bet tagad, kad tu esi pārsvērs samaksājis jau par datoru remontu un kaut, kaut ko sasvilnājis, tad tu saproti, ka laikam tomēr labāk ir. Man arī problēma mazāk. Nav jāsēž zem galda ar datoru, zinu, jāspēlē un jābaidās, ka tad vēlas pie durvīm klauvēs. Nu, Minecraft tas ir vispār atsevišķas storijas. Man liekas, ka tur es esmu jau tik daudz naudas iegrūts tajā Minecraftā, ka es vairs neko negribu pirkt, un tāpēc man arī man liekas krekoties, es pat nezinu, bet visus skinus pirku, vēl kaut ko pirku, tur pašu Minecraftu pirku, iOS telefona, iOS datora, nu sīkajiem vēl, protams, vairāk, bet nu katrā ziņā visu oficiāli, italks, iņikakova talkumā. Un šie tik prasa vēl un vēl un vēl un vēl, kā tikai kaut ko tā tik atkal pēc. Bez, jā, tāpēc es vairs nezinu. Minecraft es vairs negribu atcīkst redzēt. Man liekas, tas iztērēs tik daudz naudas. Mēs viņu pēc. Pa kur tu jau? Es pa tajien brauc, es tas pēc savu kokus nolauz. Viņš jau te lūst smuk. Jā, nebrauc man garām lūdzu. Janfaldam laikam nelūst tik smuku fotu. Vispār es nebraucu. Pareizi nav ko. Uzkārās vēl viņš. Ātri jābrauc prom un tā Janfalds vairāk. Es vēl izdomās, ka zini, es ko. Man no tevīm jābrauc prom, tev no manis. Tu jau man tev bendēji. Nemanēji no bendēji. Nē, es, tu domā pa mani, es vairs negribu. Nekrēko to neko es negribu. Ja viņš zebē, tikai dēkām savām stulbiem izmaksām. Nu, man liekas, ka vienkārši tik vienkārši spēlē, nu, Tev arī spēlē, tev. Žasnie celmi. Arī tie, žasnie celmi man teisi. Vo, tu. Ei, rīts laikam jau ir. A kas tev tur atmincēt to kortēt? Gdje možno skačēt pēc platnījās Jim Tires? Jā, viņš tevi ir atved. Zahģiet ar tankus redzim, ar varbūt tankus.
Kino Zelta Veta, no Fižis, Pintairs, Skačevai, čia restorane. Es jau pirmītās tantas mārķi spēlēju, bet man sators atkal taisa visādas stulbas izgājienas. Tā ir tas pagrīt. Uz Linux, tu, es arī gribēju pasīties, kas ir ar citiem. Kur brauks? Kur... Pazīt, cik smuki rītausmā izskatās tas vilks, tas zaļš tā kruto, vai ne? Stop. Tā mašīnā viņa tāda pasība, nu pažāls tāda viņa. Viņš ir gan sadauzīta, bet rītausmā smuki viņš tāds zaļš izskatās. Krūta. Labi, braucam tālāk. Kā, uz kuru tu tagad vedi? Es brau, tagad, es... Tu tā ierunājies. Es braukšu tur, kā tas sanāk. Tur, kur tas tagad suburts izlasās. Jā, skaidrs, tad es braucu. А там по сети можно играть, но не знаю, я думаю, что нельзя. А может быть можно, не знаю. Там смотреть надо. На без брокш по шее, конечно. Мне. Es nezinu, cik man cauli liels, man to es tev tiešām grūti man pateikt. Jānis vēl neatceries, cik man caulis monitoriem. Nu, parastais, ko man veikalā ieteica, teica, man vajag spēlē. Jā, angļiski jāzīk nepaņemtājā. Man ir tāda standarta populārāko spēļu. Man viņš nav maziņš, bet viņš nav arī pārāk liels. Es to mēģināšu kaut kādā veidā. Ā, spēle var nolaist lai. Aha. Išķirt, šitā te išķirt, to lielu mēs jau pastīties, apmēram. Nu, možno, možno. Nu, rekuru, šitāds te izmērs man. 1920, 1080. Nu, jums to pateikt. Pamiņāt možno na ruskomu, mē, tože igra na ruskomu. Ja angļiski nepanimāju, nerubīju. Es nezinu, cik tas skaitās. Nerubāju. Не рубаю. Нормально. Не, redz, ka ja neparunāju, es jau arī tāpēc, ja ir iespēja parunāt, es parunāju, jo ja neizmanto valodu, tad jau viņi aizmirstās. Tāpēc man nav pretenzijas parunāt krieviski. Angliski man ir kauns runāt, jo es nemāku, bet īstenībā es zinu, ka vajag. Nesaprat. Nē, tā ir, tas logi izmērs jau ir 1900, cik tur ir 1000, cik tur? Cik liels man arī viņš ir tieši? Ja tad ne? Tu ti tam dumēji šeit. A, ti hoči, štubi mi paruskiju? Нет, мы на своем языке говорим. Это ОБС, куда мне ОБС? Куда секундить? Мне на русском мне трудно, и надо думать. Пастур. Чао. Чао. Ир спелей. Я. Не, я не знаю, как мне дисплей. Не могу найти. Лаби, пофиг. Man ir smuks diskurs.
Trudna tebe je. Un samēr viņš ir liels, jā. Nē, bet tur jau jāstāst, 1900, tas ir tas izmērs. Rekurtas. Ja es viņu uzlikšu mazāk, viņš man mazāks arī būs. Šitais te. 1923, 1800. Tur būri? Rekur ir pikseļi, 1080 pikseļi. A izmērs rekur 1920, 1080. Nākā kom? Pikseļi šitie, 1080. A šitais jau ir izmērs, 920 reizes 1080. O, tie jau teca, redzi, māk, nemāk, krievis pareizi. Nu, kāda ir? Nu, es jau neņēmu tur pa 1000 monitoru, es paņēmu pa 250 monitoru. Tā, labi, pietiek, kad nakts nāk virsū, man jābrauc. Kāds nakts? Vai cik ir pulks? Paskatiet pūkstu. Astoņu rīt, jā. Nākas, nākas. Jau, bet tev var nožaukt. Dievs. Te to savu garo var iebraukt. Es nezinu, cik caulis ir. Iedodiet man centimetru mēru izmēru. A, man ir šitais te. Pa diagonāli jums vajag? Man rekur metru mērs. O, tačiņ, ko es te? Cīnos. Skaties. Mazāks monitors, tev man liekas 90. Es nezinu, to vēl es paņemšu un izmērīšu, cik par diagonālu. Vai 20, vai 20, es, nu man ir 20. 62 centimetri. Par diagonālu. Nu tad jā, kaut kādus 20-21 varētu būt. Nu kaut kas tās tas sanāk, nu normāli. Es nesaudzos, man pietiek. Čeres torrent, bez platna mūs skatēt. Tā, tagad viņš pie tējuma aizgāja. Tā, man te ir jāgriežās nost. Es nevedu, skurien lūdzu kamerā parādot, un skurien man jāgriežos. Par nodrāksties, tur ir ārpārs. Vienīgā vieta, tas ir ceļš kalnā, pārējais viss ir. Ko žālu, tad, nu, nē, tā ir tā, tā vieta ģelāņi un ģelēts. Jā, mašīna brauc tavs priekš, bet, kas bet? Ivan Jones, bet. Kas? Vai kādas smukas puķītes, nes viņas sabrauca. Bet. O, oh, Janfelds aizved 6 punktus. Kāpēc tu aizved tikai 6 punktus? Kurš vedīs pārējos? Man vairāk neiet. A kāpēc tu tad neņem šito, kur ir 8? Mārcis, bet. Tas būs. Tas būtu sāpīgāk. Ja tu man sasiti jau 8 punktu mašīnu. Tas ir tāpēc, ka tu divreiz manējā sasiti. Čeret turēns, ka čeķi... Varbūt kā? Varbūt kaut kas? Ko ir to? Būs atstājis vajā. Griezies! Oh, fuck! Es jau nobijos. Taisni? Ko? Kā? Par ko? Kāpēc? Kas? Šeit nav
zapravka, kuras brauks. Jau, tie ir zapravka, es varēšu atbraukt uz zapravka, tur atkal nav prabriesties. Nu, bet nebrauk. Te ir tās zapravkas tādas, ka nav prabriesties. Man liekas, jāpaņem tos cistēnus. Tā, jā. Es paņemšu, man liekas, cistēnus, ko līdzās no kāda mašīna. Mēs tā mazējām uzlikt. Cistēnu normāli, nav tur vienā krustojumā. Nolikt, vai dzīvi? Nav vērta šito lielo garo mēbeli tur apgriezties tos benzīna ceļstā, benzīna uzpildes stāstīja. Nu lā? Lietuvārdu locijumu tagad, kas, ar ko, ar pēc, kur, ar ko, kam. Es dzīvs, jā, Kriks, es vēl dzīvs. Pēc vēl beidz. Es te. Nu ko, kuram mēs liksim? Mercedes Benzam, ne? Uzliksim. Vai, cik viņš klusiņām iet Mercedes. Es nevaru atzīmēt garažā. O, es varu atzīmēt garažā, urā. Ne gida stupna. Es iesprūtu kaut kādu kokos. A kāpēc cisterni gida stupna? O, jā. A kas tad tev tur visu? Nē, jāuzliek bija dzeltenā lampiņa un tad viss aizgāja. Ā, tur jau viņš parāda priekšā arī. Neparādīšu varētu. Vajadzēja būt. Nu, jūs reiz kā sāk šūpoties. Tā, kur es esmu? Skaidrs. Es kaut kur. Davai, drago, paldies. Vai kā viņš šūpojas ar to cistēnu? Galīgi, nu. Bailes apgāsties. Tas liels, tas Mercedes.
Давай, все, давай, давай, сразу. Tā, un es viņu varu atstāt, kur? Tur. Jā, es viņu droši tur varu atstāt. Es tā, es iesprūdus. Tur mali nedrāpo. Nedrāpo. Спора. О, мата чере. Пошли. Man nav viss, es esmu uzkāries tā. Nu, blin. Netiek es uz ceļa, brīļi. Žāvins. Laikam. Es te knapi izvilkos ārā ar savu benzīnu muti. Pa to purvu vairs nevajag braukt. Tā, labi, esi ārā. Pa labi. Tas Mercedes galīgi nevalk, jā, skanība bija labāka. Mercedes.
Mercedes spēlē Assassin. I'm the second. Paldies. Oh, nu, redz, es taču teicu, ka tu tiks... Nevarēju, es jau skarbais mēģināju viņu. Tā, man bail, ka tāds izklāns apgāzīsies reāli. Man redz liels bažas. Tā, man vajag šito mašīnu. Visu dienu nobūšu iztērējis uz to, lai aizvestu savu benzīnu. Nu, labi, ok, arī labs darbs. Tā, te nav. Un tātad tā mašīna man stāv tur, tātad es viņu varētu atstāt kaut kur šeit. Jā, šeit arī atstāšu. Jā, tad reāli es arī otrreiz, ja braucu, tad tur man bišķīt benzīnam ir. Es braucu savu Džamalu labo. Kas tev Džamalu notikās? Nu, bet tā tu sevi taču tam cīstā neapgāzīsies. Jā, viņi skalojās, droši vien tas ir realitāte pielikt klāt bišķīt, kad ja brauc, viņš tur skalojās ar tā brum brum. Mašīna to ir garī, lai viņš tā ir skarbais. Tā, viņš ir. Es tā ļoti ceru, ka man šī tik tālu vēl benzīns pietiksies. Ja man jau tur daudz nebija iekšā. Jā, medīgs tagad nesat, medīgs. Tā te sanāk. Es atstāšu šeit mašīnu, šeit vismaz labi var tikt garā un apstāties. Tā. Tā, šo, viss. Atstāšu šeit. Zagušiķ. F1, kur man mašīna ir? Kas man bija? Skanīja turbā. Sēžamies un braucam. Nā, nē, vēl pietiksiet. Benzīns vēl pulsē. Šodies gan ir rēts tikai traktors, bet iet arī pa visiem dubļiem uz priekšu. Daudz labāks, jā. Skanīt. Troksnes briesmīgs, bet iet cauri visiem dubļiem, visam tikai. Ar Mercedes, ar cisternas nekur nevarēja tikt. Kurvā vispār gan drīz noslīd. Es tam mazajam pirmājam. Mazajam kuram? Bet man šitā kartā man patīk. Ir, kur bišķīt iestrēk, bet nav tā, ka vispār nevar izbraukt. O, te līkumi paliek, kad rīvīgāk ļoti vairāk brautāk. Bet man tas jau ir normāli. Nu jā. Jā, tas tilts viss mašīnas, Ģinēs rekords jau pušķiet čatā atkal skatījot. Čatā nedrīkst skatīties, es tagad apstājos, kad es skatos čatā. Es ieskatos, bet es kaut ko tur sāku lasīt, tad jā, tad es apstājos. Tomēr šo mācību es esmu gūst, lai gan arī ne līdz galam citreiz braucu. Tā ir. Ot, rallī spēlējot, tāda ir ārpās. Tev vispār nedrīkst.
Pagaidu, mums tikai viens punkts palicies? A, nē, ir vēl. Nu, es tad taisīšu to, kas ir 8 punkti. Nu, jā, tu taisi to. Kurš tad tas ir? Pā! Jā. Kur man nesadzēt guļi? Ir lūznes. Nu, ko tad, man liekas, ka šitie ir pēdējie punkti. Tev pēdējais ir man pēdējais, jā, vairāk nav. Nu, jā. Tad jau būsim izgājuši. Nu, labi, es tas sākumā kamēr savu trako internetu noregulēju. Baigi jau triko regulēt, ne? Nu, man nešanāk tā kasti apabārši šitā vietā, bet nu, tagad iet stabili. Uz iet stabili vietu kokā. Jā. Atkal, kāpēc viņš pārlēca tuvāk? Es viņam neliek lekt tuvāk tajā kamerā. Atpakaļ šeit nav automātiski ir tāds. Es nevajag automātiski, kā viņa pievalkās. Es neredzu ceļu savā. Nu, atkal naktī pabeigsim. Nevar naktī beigt, nav smuks skats naktī. Labi. Jā, viņš vēl tam prīt. Rīgātā ukrbrauna, kā iet vai krāk iet. Man dators nebija klausīt tādīt, bet nu... O, zeķi arī nāk, labs vakar zeķies kungs. Zeķi klāt? Pasveicam zeķi no maniem ar. Es jau tev dzirdu. Čau, zeķi. Čau, Nori. Ko jūs strādāties? Visi mājas kā. Nezinu, pasaka, ka bišķi klusāk jāuzvedās jau pāri 11. Atmaks kaimiņu augšā. Un būs labi. Aha, es jau uztaisu saulīti. Es jau uztaisu saulīti. Cik man gadu? Daudz. 39. Jā, jā. Riktīgs ierāvēks. Ēriks man divas saulītes uztaisīja, ka es gaisā umēju. Kūlēņ. Brīvais laiks vispār nav. Cik ilgi strīmās? Nu, mums vēl katram vienu kāju aizvēt. Brīvā laika vispār nav, nemaz nav brīvā laika. Nu, pēc tam es nezinu, redzēšu, kā ieskas, ko izdomās. Šis ir mans brīvais laiks, jā. Tā var teikt. Nosvilt dēlis. Es domāju, māc pat, kāpēc tas man nosvilt. Es pat nezinu, jo vienkārši tādiem cēgūs, es nezinu, kaut kad jau vajadzētu Minecraft uzspēlēt. Kura kamera? Ā, nu jā, viņi kaut kā saliek jūtīgumu skaisli, viņai pietrūks, un tad es tev ar viņu spēlējos, lai vismaz kaut kādu bildu būtu. Nē, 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 nē. Tāpēc spintēs ir tikai piekdienās, un tāpēc, ka viņš citreiz iejaukst ilgāk nekā parasti ir. Nē, nu tas atkarīgs, cik cilvēku spēlēm, bet nu...
un sestdienas ir brīvdienas, nu tad var. Tas man īstiņai nos, jo es pat nezinu, jo neslēdzās iekšā vairāk. Tikai pliki ventilātori griežās un vairāk nekas nenotika. Mēs jau viņu varētu patestēt, īstenībā paskatīties. Man būtu arī aiziet, bet nu, tāpat man šitā māca plaka ir labāk. Īstumā rīt jāpamēģina veco mācplātu pielikt, varbūt iet. Ja viņi iet, tad viņi iet. Tad viņi varētu rezervēt. Ielikt kaut kādā kastē. Tad brīžiem īsti nevar saprast, kas viņam tur notiek, tam datoram vispār. Tur tagad jau arī man... Windows ir atjaunojies un... Un nekas smuks patīkams. Tik vidals mums ir salietas. Nups. Braucam tālāk. Jā, sreķi, jā. Taisnība ir. Rīt pirks jaunu kompi, forši. Galvenēt nopērts labu. Nu, cik atļaujos. Nav ļaujos, tik arī pērts. Piļu, bļaļ, tagad tāds... Vai, atvienojies. Rupiem vārdiem. Nu, kas tev ir? Es tev nesaku griezties. Kad nepērc gigabaitu lielāks sūds, tāds vien ir, nu jā, īstenībā es tam pīcu. Atkal ieskrēju, paskatot čatā un krūmos iekšā. Viss tam diviem bokiem iesprūd. Normāls ir 7 ar 10. Pēc dzert. Kur tev ir? Es mēģinu kraucīni. Viņa nevar ietrāpīt iekšā te. Stūgājā mēgulē. Pēkšņi nevar iet kā ne? Bet zini, kas ir, ka es tuvojos. Nu, nāksies pagaidīt, es kā mēs jūs tiecīkšu. Kāpēc es nevaru šito tā tiekrāmi? Kurš man var patikt? Nu,
Es tam vienmēr ap kuru nebraukt un tam apgriežot. Kāpēc izmantoja Teamspeak nevis Discord? Es nezinu, kas tas tāds vispār ir pa zvēra, ko viņi ēd. Palēnt savu dēlu, tāpēc, ja man tāds ir, jā, man tāds ir. Es nezinu, kas tas tiešām. Tāpēc, kad visi mums, kas mums ir pazīstami vai kas izmanto Teamspeaku, un ko tad es viens pats tur sēdēšu, man liekas, man priekšē ritaņu ļodzēs. Tā, kur tu esi? Ā, labi, mēs brauc tur, kur jā. Es jau tev pa gabalu turos. Esi jau palaiz pastrīmot. Es tev teicu, izmantu, ka mums naudu nāk. Man ir ierakstīts, aprakstā tur ir nosaukumā, tā ir tāda mapa arī. Višķīt jau ceļš izdangāts, pār upītei jau arvien lēnāk un lēnāk brauc, bet brauc. Nu jā, procesors i7, 15 MB. Tas ir labs process. Jau klausies, bet mēs esam pēdējā partija. Cik mēs jau? Nu, pagaidu nepriecās. 3 stundas. Nu jā, redz, būtu daudz ātrāk, ja būtu vēl kāds mums piebiedrojies. Ja es nekā nezinu, tas tu mani siknevis, es tev nevajag jālūdzi, te man stāstīt pasacīt. Tagad es viltnieks. Man ir liecinieks. Man arī liecinieks, es vispār tev neaiz tik nepieskāros, es pat tev knap ieraudzīju. Ja tu atbrauc, aizlidoji pa gaisu, pats tur kaut kur, es nezinu, kur tu tur vizinājies. Un vaino visā mani. Ot, es atceros, ka tu manā gan brauc pretīm, un es aizlidoju ar visu. Jau pilnu piekrāmētu kravu aizlidoju krūmu. Kāpēc Ēriks beidz strīmo? Viņš jau viss tagad strīmo. Jā, es tikai vēl strīmoju. Bet man viņš ik pa laikam šitais te internets varbūt atņirdzās, un līdz ar to tad man ir redz, lai nu lūdzam atpakaļ. Kāpēc Ēriks beidz strīmo Old of Tanks? Nē, viņš jau strīmo par retam tanki. Kā par retam tanki pārsvarā? Par retam un vakar bija, aizvakar bija. Vienkārši mēs atgriežamies pie vecajām tradīcijām, kad piekdienās mums bija spintājers. Un daudz prasīja, kuri jā, pasūtas. Jā, ilgā nebija bijis spintājers. Un līdz ar to tad... Nu... Mums braukt kā vajag. Krist, Kevin. Kevin, viens pats mājā. Nu jā, iespējams. Latvijā viss ir tā. Ko nav jābrīnās. Es esmu kaut kur atbraucis, kuras es atbraucis, pats nesaprotu. Tagad palabu bišķi. Nu, davai, davai. MC player. Nu, bet normāli, īstenībā, streams apskatīt, mēs esam 12. Beigām.
Es aizbraukšu tik tālu. Un ja es aizbraukšu? Nē, es jau droši vien, kad varbūt kā aizbraukšu. Nezinu. To ir mēģinās. Man jau nav asfalta riepas, man ir šitās te. Jā, bet šeit lampiņas baigi zem. Nu jā, taisnība tev ir devīga. Es atkaru, cik netiek jau. Viņš jau, ai, atpakaļ stabats. Viņš ir pārbrauc pārtai apmalē, viņš pēc tam netiek atpakaļ. Kopēc 12? Man nezinu, mēs kaut ko izdomāsim. Gan jau es vēl kaut ko palaidīšu. Varbūt mēs zinu, ko palaidīsim. Jā, pamēģinās, kas tur ir kopā tajā. Jā. Multiplayeri, ne multiplayeri. Nu, ko man pēdējie punkti? Jau varētu kaut kiem arī, nu tev kopīgi bildu. Ko sapieri konku. Mēs... Mēs tabā iestūrēm, ne? Jā, tā iestāju. Ei, vislabākais, ka te... Tas te deputāts, kurš tur bija, viņam kipā auga ir 1700 un katru mēnesi viņš 2000 ziedo kaut kādai partijai. Un pats nezinu, no kuriem. Jā, es vīcē paizdināju, ka gaiši un nafi viņš man vajadzīja. Nolauz nafi. Lai mētājies. Nevar apgriezties, tu nevar apgriezties, tu necentīšu. Tā ir tikai galvenais, kur man jābrauc. Ā! Jā, es labi ieskriešos. Kāpēc tie stabi te tik zem? Nezinu, tie ir noslīku. Principā man jābrauc ir atpakaļ. Šeit pa labi tagad būs. Un kamēr tu atbraukies manī būs diena? Domā. Es jau ātri, es bez kravas. Jū. Nu, pārgad, tu pa šeien nav brauc. Pēc un rīts. No pusbāka benzīna. Pietiks es taču. Tā ir, tā ir. Pilni piekrīt ir jau. Tās vēlēšanas ar, kas tur notiek, tas ir kaķim piast. Vien un tie paši cilvēki vien tur grozās.
Tā, kur man tā jābrauc? Pa kreisi. Eku man baļķi izbārstīt. Nu, skrienu, skrienu, Jānfeldu gaidi mani, skrienu. Tur pat tevi jau nevajag, nu tad 12 stundas pietikt, viņi jau man gan 6 stundas nenostrādāt fiziju darbu. Kas nenostrādā? Deputāti. Kas deputātiem vainas? Ai, nu mums te panesās tagad. Viņiem vainas nekāds. Vien vaina viņi deputāti. Vieniem zaļiem nav ne vainas. Nē, deputāti to sauc par biznesu, viņi nav zaļi, tas ir biznesu. Zaļos ir tas, kas nozog 10 eiro. Tie, kas nozog 1000, tie tas jau ir biznesu. Nē, tie ir zaļi. Nē, zaļi. Biznes ir miljoni. Nu, jā. Nu, tagad taču visus šitos pasties, vēl nozagi tūkstot, tur kaut kādus sodus saliek, vēl kaut ko, un kaut kā viņi stirina. Tie, kas nozaga miljonus, tos vispār neēst. Tā, uz ko tas man nedodas? Šitā. Šitā ceļ, jā, mēs es pirmo reizi braukšu šitā ceļ. Man kuzaus bišķi sadauzīts, nes kāpēc? Kaut kur es esmu sadauzījies. Vilks iedragāts mazliet no šitās puses. Jānfels kaut kāds modelis stāv, tu nomests. Tur stāv remonts. Jā, varēja mani saremontāt. Tur nav. Nav. Vairāk. Tā man neiet. Mana pussalausta mašīna būs jāpabeidz. Tā vispār, Jānfels, tev skanīja reklāma apmaksāja? Man neapmaksāja. Nu, šodien gan forši ceļš. Kur bija? Bija un dodņem? Jau 12. Labi, sagaidīšu tevi.
Man zeig mich. Oh, komm mal da. Oh, Psycho atgriezies. No šaun. Es esmu bez piekabes. Tas nekas. Tu varētu... Čo tas aizmugas pabraukt? Pēc. Va. Tālu. Pitā, va, ideā. Šo, viss. Man kaut pat tālu, pat tu, tu paiet pietāk. Tad ir tas bija ideā. Oh. Ej, man guļošu nevajag. Es nevaru nobildēties. Tev gamer XD. Es esmu sadauzīt. Labi, okei. Okay. Es esmu arī gatavs. Uhtī, 3 stundas un 1 minūte. Streams ir 3 stundas un 40 minūtes. 3 stundas. Jā, visiem paldies. Visiem, visiem vēlreiz paldies. Jā. Kas skatījās. Un, jā. Tā tad. Paldies uzkapājām. Paldies Mārcim Kaufmanim. Paldies Sandim. Un vēlreiz Mārcim. Par ziedojumiem. Jā. Tā kā ar šo jauko notu arī beigsim strīmu. Un tad jau redzēs, turpinājums būs vai nebūs. Bet mēs skatīsimies, vai mēs varam pagūt sastāvēt vispirms. Tā kā, labi, līdz pagaidām. Jā, paldies.